Sveicināti raidījumā īsi un konkrēti. Šovakar mēs diskutēsim plašāk par situāciju Latgales reģionā un kā veicināt šī reģiona attīstību. Pie mums ciemos šovakar ir Preiļu novada pašvaldības domas priekšsēdētāja Maruta Blīvde. Sveiki! Labvakar! Dagdas novada pašvaldības domas priekšsēdētāja Sandra Viškura. Sveiki! Labvakar! Viļakas novada pašvaldības domas priekšsēdētāja Sergejs Maksīmovs. Sveiki! Sveiki! Kārsavas novada pašvaldības domas priekšsēdētāja Ināra Silicka. Sveicināti! Labvakar! Un Krāslavas novada pašvaldības domas priekšsēdētāja vietnieks Viktors Moisejs. Sveiki! Labvakar! Savukārt valsts pārvaldes pusmu šodien pārstāv vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas parlamentārais sekretārs Jānis Eglītis. Labvakar! Sveicināti! Tad varbūt sāksim ar jums. Kā jūs raksturot pašlaika situāciju Latgalē un kāda jūsuprāt ir dinamika, respektīvi situācija uzlabojās vai situācija pasliktinās? Nu, ir jāsaprot, kādā virzienā teicam, mēs skatāmies, vai mēs skatāmies uz atpakaļ, vai mēs skatāmies uz priekšu. Es domāju, ka šobrīd, ja mēs skatāmies uz atpakaļ, tad tā situācija ir pietiekami nopietna, lai pievērstu uzmanību visam šim te reģionam, reģiona attīstībai. Bet, ja mēs skatāmies uz priekšu nākotnē, tad šobrīd mēs varam runāt par Latgales programmu jau apstiprināt ministra kabinetā, kas paredz arī finansiālas ieguldījumus šajā reģionā. Mēs varam runāt par Latgales sēzi, kur nu pat likums būs apstiprināts uz raidījumu brīdi jau arī saimā. Un es domāju, ka Latgales pašvaldības vada pietiekami spējīgi varošu un darošu pašvaldību vadītāju, lai, teiksim, mēs runātu, ka nākotnē tā situācija vajadzētu uzlaboties. Šobrīd, protams, ka tie nu, statistikas rādītāji ir, nu, teiksim, tādi vairāk uzmanību piesaistoši, bet tas ir tikai tāpēc, ka līdz šim nebija atbilstošas valsts politikas šajā te visā reģionā, nu, kas sākās aptuveni pirms 2 gadiem, un tas stāvoklis jau ir uzlabojies. Es domāju, ka to apliecinās ik viens no klātesošajiem. Tad mēs varam vērsties pie klātesošajiem. Politikas atbilstošās nebija, kā mums saka, 2 gadus. Tagad situācija uzlabojas. Vai jūs varat piekrist? Varbūt sāksim tad no jums, un vai jūs prāt situācija iet uz labu pusi? Situācija iet uz labo pusi likumdošanas ziņā, bet no konkrēti uz vietas vēl tas tikai rezultāts ir gaidāms. Un mēs ceram, protams, apgūt šos visus līdzekļus, kas ir plānoti realizēt. Idejas, ieceres, kas ir plānotas, un nu, situācija ir jāuzlabojas. Kāds jūsuprāt varbūt ir galvenie jautājumi, pie kura risinājuma ir jāstrādā? Latgales reģionā. Konkrēti mūsu novadā tie ir noteikti ceļi, tāpēc, kad lai atbrauktu uz Dagdas novadu, nu, tie ceļi, kādi ir, tādi viņi ir. Ja? Un līdz ar to mēs uzskatām, ka vairāk vai mazāk tomēr vajadzētu šo problēmu arī pacelt šajos tālākajos novados, jo nu, mēs ar saviem līdzekļiem varam uzturēt tikai šos pašvaldību ceļus, bet kas ir jau valsts otrās kategorijas ceļi, tie ir valsts ziņā. Un tomēr nevar uz šiem pierobežas pagastiņiem aizbraukt pa šiem grantētiem ceļiem, jo putekļu mākonis ir briesmīgs un kaut vai arī nu, pat kā pagājušā nedēļā mums notika arī avārija, kad skolnieku autobus ietriecās stāvošā baļķvedējā, jo šie lielie putekļi ceļu padarīja neredzami. Un līdz ar to, jā, ceļi, tas ir viens no primāriem. Ko jūs teiktu, kādi ir ceļi, kas vēl? Nu, mēs runājam kopumā par, vai patiešām politika pavērsas uz Latgali, jāpiekrīt, ka tas tā ir. Un šobrīd tā pozitīvais ir tas, ka mums ir ko runāt ar uzņēmiem, ar investoriem, jā, kad arī iepriekš minētos likumus un arī šo Latgales programmu. Jāpiebilst, ka par Latgales programmu tiek daudz runāts, jā, bet 52 miljoni uz visu reģionu, tai skaitā Augstnes novadu, tas nekāds nav brīnum zāles visām problēmām, bet šie likuma izmaiņas, protams, dot mums iespēju runāt. Un mums arī pozitīva pieredze, ka uzņēmē arī dzirdot un redzot, kas notiek attiecībā par Latgali. Ja mēs esam arī piesaistu jaunu uzņēmumu no Rīgas, kas ir atvēris vairāk nekā 50 darbā vietas tieši šūšanas cehu. Un tas ir tikai tāpēc, ka sekot līdzi šim informācijai, viņi saprot, ka šajā brīdī viņiem ir izdevīgāk strādāt Latgalē un iet projām no Rīgas. Ko jūs teiktu? Kāds ir jūsu viedoklis? Vai situācija uzlabojās un kādas ir tie
tās problēmas, kuras vajadzētu risināt? Jā, jau kopš, protams, tika izvērtēti visi kritērija, visi rādītāji, un jau 2012. Gadā, kad tika iepludināta nauda, nu, tas ir ar fondu palīdzību par pilsētvides uzlabošanu, jau Latgales pilsētām tā kā deva labāku iespēju un tādu iespēju savas pilsētas sakopt. Un tad arī, protams, šī Latgales programma, viņa, nu, varbūt nebūs tas brīnuma līdzeklis, tāpat kā ekonomiskā zona. Viņa jau tūlīt neradīs ne interesentu pūļus, kas nāks klauvēs pie Latgales, jo tomēr logistika tā vēl aizvien ir un pastāv problemātisks jautājums. Un daudzreiz ir tā, ka nu, uzņēmēji meklē kādas vietas, telpas, mēs varam piedāvāt gan tukšās skolēkas, gan arī pašvaldības zemes, jā, kur varētu uzņēmēji darbību risināt. Bet tad, kad viņi uzzina to kilometru skaitu, cik ir līdz Rīgai, tad tūlīt visas intereses arī pazūd par nu, tādu uzņēmumu. Viļakas varbūt gadījumā tas ir tāds viens no veiksmīgiem piemēriem, bet, diemžēl, nu, nav tā, ka visi uzzinot par to par ekonomisko zonu un arī par citām, varbūt, nodokļu iespējamām atlaidēm nāk bariem uz Latgali un nodrošina galveno to problēmu, kas ir vēl aizvien vismaz mūsu pusē, tas ir bezdarbs, un, protams, arī ceļu nesakārtotība, jo ja būs uzņēmumi, tad arī vajadzēs domāt par infrastruktūru sakārtošanu, tas arī atvieglinās gan vietējo iedzīvotāju, gan radīs interesi nākt ar investīcijiem uzņēmējiem šeit Latgalē. Ko jūs varētu teikt no sava novada skatu punkta un kāds ir jūsu viedoklis par situāciju? Nu, protams, pozitīva lieta ir, ka pieņemti tādi likumi, kas tiešām ļaus attīstīt mūsu novadu, ļoti ceram, bet, nu, ziniet, kā parasti problēmas rada nianses un pirmām kārtām nianses likumdošanā. Un šeit arī mēs pagaidām tā zinām, ka tādi likumi ir pieņemti, ja, bet nianses mēs vēl pagaidām nezinām, kādi būs ministru kabineta noteikumi un tā tālāk. Jo ir tāda lieta, ka, piemēram, kaut vai konkrēts piemērs, ja pašvaldība iznomā, piemēram, kaut kādu savu nekustamo īpašumu uzņēmējam, uzņēmējs tur iegulda līdzekļus, plāno attīstīt savu darbību, un tad, ja nonāk līdz tam, ka uzņēmējs grib iegādāties šo īpašumu, tad uzreiz parādās vesela kaudze likumdošanas problēmu, kad viņam tur jāstartē konkursā, un viņam nekādas pirmpirkuma tiesības nav, un viņa ieguldītie līdzekļi šajā, piemēram, konkrētā objektā, tad netiek ņemti vērā. Un šīs nianses, diemžēl, dieži vien, kā saka, sabojā to visu ideju. Un tāpēc ļoti gribētos cerēt, ka šajā gadījumā tiešām būs tāda pieeja, ka šis te viss tik sakārtots tādā veidā, ka tas reāli strādās. Tad, lai pastāstītu, lai skatītājiem arī būtu saprotamāk, tad tās galvenās lietas Latgales ekonomiskā zona, kas ir jaunums, un tie 52 miljoni no Eiropas reģionāla attīstības fonda līdzekļiem uzņēmēju darbības atbalstam Latgalē. Tad varbūt vēl ir kaut kādas iniciatīvas, kas ir plānotas? Nu, šeit pie pēdējās paminētās problēmas es gribu teikt, ka tas attiecās ne tikai uz Latgali konkrēti. Tieši tāpēc varam savā informatīvajā ziņojumā par problēmām saistībā ar pašvaldībām un uzņēmējdarbību, kad šo te piedāvā novērst tādā veidā, ka šim gan uzņēmējam, gan arī šim te potenciālam zemes īrniekam tiek nu, nodrošināts pirmpirkuma tiesības, tas ir viens, un otrs, kad ir jāvērtē arī šī te ieguldījuma vērtība, lai nav tā, kad attīstot kādu konkrētu zemes gabalu, tas uzņēmējs nokļūst ķilnieku lomā, jo viņš ir pats pacēlis vērtību. Nu, iepriekš, ja tas ir aizaudzis kāds meža puduris, bet nu, viņš attīst viņu sakopi un
sakārto, lai viņam nepiemērotu šo, tad, nu, lai nebūtu tā, ka viņš tagad sākotnēji ieiet nekur, ieinvestē 100 tūkstošus un pēc tam viņš spies to zemi nopirkt pat, nu, pat dārgāku cenu. Tāpēc mēs piedāvājam arī šo te problēmu risināt. Kā arī mēs no varam puses esam norādījuši uz šīm te nesamērīgām īres termiņiem, kad zemi var īrēt uz 30 gadiem, savukārt, teiksim, īpašumu var tikai uz 12, arī to mēs esam paredzējuši kārtību, kādā veidā risināt. Mēs iesim ar šo ziņojumu uz ministru kabinetu, kurš ar tad arī lēms, ko darīt tālāk. Es domāju, ka nu, tad, kad tās to situāciju, kā mēs viņu esam raksturojuši, kad tas ir nopietns tāds signāls par to, kad nepietiek tikai ar runām par uzņēmējdarbību, bet kad ir nu, reāli jāmaina tiešām šī likumdošana un jāvienkāršo arī pašvaldībām. Tā skaitā ir jādod iespēju pašvaldībai izsniegt aizdevumus uzņēmējdarbības sākšanai, ne tikai iesaistīties, teiksim, krājaizdevu kooperatīvu veidošanā, bet arī nu, būt iniciatoriem uz šo visu. Tas, es domāju, būtiski palielinās. Bet runājot par reģionu, Latgales reģionu kopumā, kādi ir valdības plāni, instrumenti un ko mēs varam darīt, lai to situāciju krasi uzlabot šajā reģionā? Valdība var darīt jebko, bet ja uz vietas, teiksim, ja uz vietas netiks nekas darīts, tad nu, tas nekādu pienesumu neveidos. Ir jāstrādā roku rokā nu, pirmkārt valdībai ar pašvaldību vadītājiem. Un šobrīd, teiksim, no klātesošiem es redzu, ka ir tā vēlme kaut ko arī darīt un nu, tādā ziņā tik tālu viss būs kārtībā. Ja teiksim, jāstāst vairāk par šiem Latgales sezu, nu, speciālo ekonomisko zonu. Interese ir liela vispār par šo programmu? Kā jums šķiet no uzņēmējiem, no vietējiem? Interese būs liela? Kāds ir tas vērtējums? Redzēt, kā ir tā, ka ir jāsaprot, ka šobrīd neviens arī no uzņēmēja puses nestāv rindā un nu, tagad viņš negaida, ka, teiksim, nu, ka tulīt pieņems likumu un tad viņš ies pie visām pašvaldībām un runās. Šeit ir vairāk jāstrādā arī pašām pašvaldībām. Ir jāsaprot, jāizvērtē šīs degradētās teritorijas, jāizvērtē teritorijas, kur ir iespējams veikt uzņēmēt darbību, jo skaidrs, ka, teiksim, ka nu, ka mežu vidū tur mēs varam pieņemt jebkādu zonu tur tam zemes platībai, bet tur nekas nebūs, ja tur nebūs atbilstoši apstākļi, tāpēc tas ir jāvērtē uz vietas pašvaldībai. Tas var būt, kā šeit jau izskanē, tas var būt nav brīnuma līdzeklis, bet tā ir iespēja kaut ko darīt. Ir skaidrs, ka teiksim, mēs šobrīd nu, arī ar tiem pašiem 52 miljoniem ir skaidrs, ka tas viss būs atkarīgs no tā, ko uz vietas no viņiem izveido. Šobrīd tas ir cipars, tie 52 miljoni ir paredzēti uzņēmējdarbības attīstībai. Pareizi? Uzņēmējdarbības veicināšanai un attīstībai. Jā. Kādi tad nu, jūs ieskatāt, tie varētu būt pasākumi jaunu uzņēmēju piesaiste? Sakārtot infrastruktūru, elektrības pieslēgumi, ceļu pievilkšana līdz konkrētam objektam. Nu, tā ir tikai viena no pusēm, kur to kādā veidā to naudu var apgūt. Iespējas ir, un es domāju, bet, ka tas ir jāskatās vairāk tieši no katras vietas individuālajām īpatnībām. Nu, ja kādā vietā nu, nav šeit degradētā vide, tad viņi varbūt veidot nevajag pa tiem 50 miljoniem. Labi, mēs par konkrētām vietām. Jūs jau zinat, kā daļu no tiem līdzekļiem jūs varētu izmantot un kādus projektus varētu īstenot ar šiem 52 miljoniem? Šajā projekta nebija loterijas. Ja. Katra pašvaldība ir iesniegusi konkrētus projektus ja, ar konkrētiem mērķiem un ar konkrētiem sasniegtiem rezultātiem. Un gan ministru kabinets, gan arī varams precīzi zina, ko mēs tur darīsim un kurā teritorijā. Nu, varbūt bez detaļām, bez niansēm. Mm-hmm. Ja. Un arī tur konkrēti rezultāti, kas sasniedz gan darba vietu daudzums, gan arī degradētās teritorijas uzlabošana, jeb, teiksim, sakārtošana, kā arī privātās investīcijas, kas ir viens pat vienu, ja 52 miljoni tika ieguldīti no pašvaldību puses, jeb no Eiropas puses, tad 52 miljoni ir jāiegulda no privātās uzņēmējdarbības. Un šie mērķi tiks arī sasniegti. Es paredzu, ka šie rezultāti būs daudz labāki, vismaz mēs pie tā strādājam. Un patiešām tie instrumenti, un tas labā ziņa ir tā, ka šobrīd nu, varam vienmēr mums bijis laba sadarbība, bet mēs redzam, ka arī citas ministrijas ļoti veiksmīgi sadarbos un ieinteresētība. Nav vienaldzības ne no ministru puses, ne no politika, ne no ierēģņu. Ir patiešām liela interese un vēlme palīdzēt, jo varam iet roku rokā ar pašvaldībām šobrīd. Jūs varētu varbūt atgādināt, cik darba vietu paredzēt šajā programmā, nu tā kā jaunas izveidot? Uz 40 tūkstošiem eiro viena darba vieta.
Labi, tas ir diezgan daudz sanāk. Kā ir uz vietām? Ir cilvēki, ir bezdarbnieki, samērā liels bezdarba līmenis ir Latgalē lielākais no Latvijas reģioniem, bet vai nav arī darba roku trūkums vērojams, kas varētu iet un strādāt šajās jaunizveidotajās darba vietās? Protams, arī darba rokas tādas, kas ir ar īstām specialitātēm, kuras varbūt šodien būtu vajadzīgas. Tā īsti riktīgi nemaz nevar viņus atrast, jo šie cilvēki, kuri jau ir spējīgi, viņi strādā, kuri gribēja tie aizbrauca, un līdz ar to ar šiem iedzīvotājiem ir diezgan tā šaubīgi, jo, pieņemsim, arī mēs runājam ar saviem uzņēmējiem par to, kad iesaistīties šajā programmā, un viņi nevisai atsaucīgi to dara, jo savam tai specializācijai, ko viņi dara, viņi jau šos darbiniekus ir salasījuši, un līdz ar to šīs jaunās darba vietas radīt viņiem ir diezgan grūti, un piedevām vēl, kad viņiem ir jāieliek šie savu līdzekļi, kurus viņi ir tā kā jau ielikuši jau iepriekš, lai šie uzņēmumi strādātu, bet tādi jauni, kā Vināra arī teica, izdzirdot šo tālo attālumu no Rīgas un no lielām pilsētām Daugavpils Rēzeknes. Līdz ar to tādi kā jaunie pie mums nav pieteikušies uzņēmēji. Kā ir pie jums? Jums šķiet ar šīs programmas palīdzību izdosies mazināt bezdarbu, piemēram, konkrēti jūs? Pirmkārt teikšu, ka Krāslavas novadā bezdarba līmenis nav tas augstākais novada, Latgales novada griezumā 13,6%, Latgalē kopumā ir 18,8%, bet salīdzot ar Rīgu, kur nedaudz pāri 5%, tikai tas, protams, ir vienalga samērā augsts bezdarba līmenis, bet šeit ir vēl problēma tiešām, es domāju, arī izglītības jomā, jo mums kaut kā tā izglītības sistēma ir pagriezta, ka mēs tomēr pārsvarā no tās izlaižam darba ņēmējus, bet mēs praktiski neizlaižam darba devējus vai vismaz tik daudz, ka pašnodarbinātos. Es domāju, ka tā ir liela problēma, ka tā aktivitāte arī no jauniešu puses ir pārāk zema, un, protams, mēs ar saviem līdzekļiem arī mēģinam to stimulēt. Mums arī ir programma jauniešu biznesībai, atbalstam pašvaldības, no pašvaldības budžeta, bet tomēr kopumā, ja skatās, šī problēma būtu jārisina valstiski, un kamēr nebūs iniciatīvas no cilvēkiem, un tīpaši no jauniem cilvēkiem, būs pagrūti kaut ko reālu izdarīt. Bet arī momentā uzreiz pretī cits jautājums. Tas birokrātiskais, es atļaušos teikt, mūris, kas jāpārvar jaunajam uzņēmējam, pat pieredzējušam uzņēmējam. Es teikšu godīgi, viņš citreiz liek arī nolaist rokas vienam otram. Kā par to, es domāju, būtu arī ļoti, ļoti stipri jāpadomā par tā birokrātiskā sloga samazināšanu un noteikti tajā vismaz pirmajā posmā. Jā, par arī birokrātisko slogu mēs arī iepriekšējās diskusijās, tas bija ļoti bieži minēts iemesls, kāpēc cilvēki nesāk vai viņiem neizdodas sākt uzņēmēt darbību. Bet runājot kopumā par reģionu, bez naudas ieguldījumiem vai speciālām programmām jūs redzat, kādas, varbūt, no savas puses, ko varētu vēl darīt, par ko vēl varētu padomāt, lai konkrēti šajā reģionā veicinātu to attīstību, varbūt ne tik daudz par uzņēmēju darbību runājot, bet kopumā? Veicināt cilvēku vēlmi, tur dzīvot, braukt, palikt. Kopumā man šķiet, ka šīs visas lietas ir saistītas savstarpēji tik cieši, ka viņas nevar skatīt atsevišķi. Mēs nevaram runāt par, teiksim, par turismu un neskarot uzņēmējdarbību. Mēs nevaram runāt par, teiksim, par to pašu izglītību, ja mēs nerunājam par cilvēku skaitu, jo lai būtu nodrošināta izglītība, vismaz ir jābūt cilvēku bērnam, kas tur mācās. Ja bērni nav, tad mēs varam pieņemt jebkādas noteikumus izglītības jomā, bet tur būs švāk viņas realizēt. Tāpēc ar šīm lietām būtu jāskatās kopumā. Kā ir ar cilvēkiem? Daudz aizbraukušo vai tagad šī tendence ir mazinājusies? Ir gan viena tendence, gan arī tāda patīkama otrā tendence pretējā, ka nāk arī atpakaļ un tieši jauni cilvēki nāk, varbūt ne tik daudz kā vēlētos, ne tik daudz kā aizbrauc, jā, gan no mūsu puses, gan uz Rīgu sākumā un tad arī uz ārzemēm arī ir.
skaitlis, ka diezgan daudz cilvēku, bet priecē fakts arī, ka jaunieši atgriežas mājās, jo šeit ir Nu, viņiem kaut kāds īpašums, kaut vai vecāku vai vecvecāku māju. Un darbu arī izdodas atrast? Darbu izdodas atrast vismaz no tiem aktīvajiem jauniešiem. Tad es nevaru tagad tā tulīt pateikt, ka kāds no viņiem tiešām ir bez darba. Viņi jau atnāk ar savu ideju un vai no savu mazo uzņēmumu dibina, kā mums ir šūšanas, mums ir tur zemiņa audzēšanas, tādas, nu, neteiksim, uzņēmumi, bet ieceres pirmās un jau pirmie soļi šajā jomā. Un arī cita veida uzņēmējdarbība, nelielā, mazām uzņēmējdarbība sākas. Nav tā, ka tikai aizbrauc, ir arī pretējais solis. Ko jūs varētu teikt? Pie jums arī ne tikai aizbrauc, bet arī sāk atgriezties tie cilvēki, kas bija aizbraukuši prom? Prieļu novadā ļoti uzņēmīgi un aktīvi cilvēki un atgriežas atpakaļ. Un arī šīs programmas, kas tagad tiek plānotas, tas arī iedrošina. Un vienīgais tas, ka ir varbūt neizpratni no iedzīvotāju puses, ka tagad ir atbalsts uzņēmējdarbībai. Ja? Un daļa nesaprot, kā tā tagad un kam jūs tur nodosiet. Bet nu, uz to jāskatās ļoti pozitīvi, jo attīstot uzņēmējdarbību, mēs attīstām vidi, mēs radām jaunas darba vietas un uzlabojam situāciju uz vietas. Un arī mums Preiļu novadā ir atbalsts maziem vidējiem uzņēmējiem. Mēs ir 20 tūkstoši eiro bija paredzēti, lai atbalstītu to, tos uzņēmējus, kas varētu uzsākt. Un projektu pieteikumi ir. Idejas ir ļoti interesantas. Un tā, ka tas, kas Bet pieteikumi notiek, ir gana daudz? Jā, ir pietiekoši. Un nu, vēl palika nepilni 4 tūkstoši pāri. Bet idejas interesantas. Un tas arī tā kā mudina cilvēkus darboties, jo viņi jūt, ka atbalsts ir. Un, nu, it kā tas nav liels atbalsts, maksimālā summa no pašvaldības puses tie 1400 eiro, bet tā jau ir kaut kāda summa. Un arī, protams, visas citas projektu iespējas, gan lauka atbalsta dienesta programmas, gan arī līderi, kas tagad bija mājražotājiem. Šo arī mūsu teritorija ir pieteikušies praktiski visa naudiņa tiks apgūta. Tā ka tas, ko valsts tagad dara uzņēmējdarbības pusē, ir noteikti ļoti vērā ņemami. Tas ir pozitīvi. Jūs iepriekš teicāt, nav tā, ka visi uzņēmēji stāv tagad rindā, bet tie līdzekļi, kas līdz šim ir piešķirti Latgalēji, varbūt kaut kādas aktivitātes veiktas, arī Rēzeknes ekonomiskā zona, tur bija tā atdeve no tiem pasākumiem, kas bija iepriekš? Nu, atdeve noteikti, ka bija. Protams, ka bija vērts to naudiņu investēt, un, protams, ka ir vērts arī šobrīd to programmu turpināt. Ja tās atdeves nebūtu, tad es domāju, ka arī jaunā programma nebūtu tapusi. Bet viena lieta tā, ko es būtīs gribēju piezīmēt, kur vēlreiz atgādināt un uzsvērt to nepieciešamību starp, teiksim, sadarbībai starp pašvaldību un starp ministriju un starp valsti kopumā, tas ir tas stāsts par to, ka nu, ir vairākas, diemžēl ir jārunā par vairākām kategorijām pašvaldību vadītājiem, kad viena kategorija ir slikta un būs vēl sliktāka, un otra ir tāda, kad jā, dodiet mums iespēju strādāt, mēs paši te kaut kā izdarīsim. Un tas, kas, teiksim, varbūt tieši pietrūkst nu, tās uzņēmības pašiem vadītājiem noticēt tam, ka to reģionu spējam pacelt tādā līmenī, lai, nu, Mums nebūtu jāsaka, ka Latgale ieņem atkal pēdējo vietu statistikas rādītājos. Labi, bet jūs sakat, ka ir tādas pašvaldības, kur cenšās kaut ko uzlabot un tādas, kuras ne īpaši cenšās. Kāda ir vairāk, jūsuprāt, no ministrijas skatu punkta? Šobrīd no ministrijas skatu punkta es varu pateikt viennozīmīgi, ka vairāk ir tie, kas cenšās darīt un kas tiešām dara un kas arī nu, ne tikai runā, bet arī runā ar pašiem uzņēmējiem. Un tas citā, tas mans teiktais par to, ka uzņēmēji rindā nestāv šeit, viņi nestāv nekur arī Eiropā, viņi nestāv rindā uz kādu konkrētu vietu, jo uzņēmējs meklē tur, kur viņu saprot. Un viņu saprot tur, kur nu, nekad nav tā, ka mēs varam sēdēt neko nedarīt un pie mums nāks uzņēmējs un teiks, nu lūdzu, dod man iespēju. Un tad teiks, nu tā, nu jā, nu var būt. Ir jāsadarbojās, ir šie uzņēmēji jāuzrunā. Tāpat arī ir jāuzrunā šie tad aizbraukušajās, ir jāatrod veids, kā uzrunāt šie tad aizbraukušie cilvēki, jo kā jau Preiļu novada priekšsēdētāji minēja, viņi tiešām arī atbrauc. Un tas nav tikai Bet mēs domājam, kā uzrunāt, mēs runājam vispār par reemigrācijas plānu.
plānu un tas ir ekonomikas ministrijas pārziņā, bet tomēr no Latgales aizbraukuši diezgan daudz cilvēku. Jums ir padomā, kā speciāli varbūt veicināt to cilvēku atgriešanos šajā reģionā, kas pirms laika nebija varbūt tik ļoti pievilcīgs? Saprotiet, lai mēs runātu par atgriešanos, mums ir jārunā pirmām kārtām par to, ko tam cilvēkam šeit darīt. Ja viņam nebūs darba vietas, mēs viņu varam dabūt atpakaļ, un nākošā dienā viņš tāpat aizbrauks prom. Tāpēc ir būtiski, tieši tā šobrīd, kā arī minēja Preiļa novada priekšsēdētāja, ka būtiskākais ir tā darba vieta, kur viņam atbraukt. Es piekrītu, ka mūsu izglītības sistēma, kā jau arī minēja, kad viņi nestrādā uz to, lai būtu darba devēja, bet mēs audzinām darba ņēmējus, kas nav pareizais, teiksim, nu, nav pareizi ilgtermiņā domāt. Bet, lai mēs runātu par darba devējiem, mums ir jārunā arī par apstākļiem tajā, nu, tajā pašā laikā, jo mēs jau varam audzināt kosmonautus, bet ja mums nav kosmosa bāzes, tad nu, tas tāpat arī beigsies. Tad tam nav īsti un, tāpēc, un, tas, un vēlreiz es uzsvēru, šeit ir vajadzīga tā sadarbība, šeit ir vajadzīga tā aktivitāte ne tikai no ministrijām, ne tikai no valsts, bet arī no pašvaldībām. Te ir vajadzīga sadarbība no visās jomās un visos iespējamos veidos. Ir jābūt šim te deputātu lobijām, ir jābūt šim te visam. Mēs visu laiku runājam, ka ir jābūt vai pašlaik ir? Šobrīd visi pieņemtie likumi liecina par to, kad ir vismaz uz šo brīdi. Un par to, kā būs nākotnē, es domāju, tas ir atkarīgs atkal no ļoti daudz dažādiem apstākļiem, par kuriem mēs šobrīd laikam neņemšos spriest. Formāt ir kāds ir. Tas, ko es vēl gribēju runāt, mēs varam diskutēt gan par ekonomiskajiem apstākļiem, bezdarbu, uzņēmēju darbības attīstību, budžeta līdzekļiem, kas primāri tiek pārdalīts, bet nereti par Latgali tiek runāts arī par to iedzīvotāju noskaņojumu, tādu reģionu drošības, mediju telpas ziņā. Kas jums liekas tādas problemātiskākas jautājumas bez tiem ekonomikas jomas jautājumiem? Tas ir mediju bezatbildība. Jo absolūti bez kādas atbildības ja man veikt nereti par pretvalstiski tiek propagandēts kaut kādā nesaprotams viedoklis. Ja. Saprotu, ka runāju par to filmu, kas tika demonstrēta. Ja. Visi Latgales pašvaldība, bija šo vēstuļu parakstīja. Neskatos, ka masu mēdījos izskanē tikai daļa parakstiem, ka mēs iebalstām pret šo filmu kā rādīšanu. Jo pēc būtības tika parādīts, kas ir vajadzīgs uzņēmējiem. Uzņēmējiem vajag stabilitāti. Parādot reģionu kā iespējamu separātisku, jeb nemiera reģionu, ja, ļoti uzņēmējs domās, vai vispār šādā reģionā kaut ko investēt. Un tas arī bija tas galvenais arguments, kāpēc mēs arī baudām pret šo filmu. Nu, tagad tas viss izskatās nedaudz pēc šova, kurš sataisīs pa viens par otru brīsmīgāko filmu. Bet mums nav jāpiedalās šajā šovā, lai viņi piedalās. Rietam ar austrumu. Atgādinot skatītājiem, par ko ir stāst, tad BBC veidoja filmu par Krievijas iebrukumu Latvijā, kur bija arī stāsts par Latgali. Un tā. Latgales pašvaldības iebilde pret tās demonstrēšanu sabiedriskajā televīzijā. Jūs arī aizvaino šāda dalīšana Latvijā, varbūt kā kopums, un reku Latgalē mums ir tā. Mēs visi esam Latvijā dzīvojoši cilvēki, mēs visi esam latvieši, Un Latgale arī ir Latvija, un nevajag pārspīlēt ar tām dalīšanām. Tas, ka mēs varbūt savā starpā runājam, un pat tagad jau daudz arī sarakstās savā starpā latgaliski, tas ir tikai apsveicami. Tā ir identitāte, tas ir kaut kas īpašs, kā nav citiem. Un ļoti nepatīkami ir tas, ka kaut kādas arī runas ir starp vietējiem. Jā, tagad Latgale dalīsies, un viņi nāks pie Krievijas. Nu, nav tā. Tas ir viss, varbūt mediju nepareizi iztulkots kaut kāds fakts vai kāda frāze. Visi grib dzīvot savā dzimtenē, savā Latvijā, vai viņš būs Krievs, Latvijas, Ukrainas, Baltkrievs vai vēl cita nacionalitāte, kas pie mums tiek pārstāvēta. Pārspīlējam ar to dalīšanos. Manuprāt, visiem ir skaidrs, ka mēs visi esam latvieši. Kā jums šķiet, kurš mēģina dalīt? Vai tie ir mediji, kas mēģina, vai tie ir paši cilvēku prātos tāds stereotips un mīts iesakņojies? Noteikti cilvēku prātos, es domāju vismaz nospiedošam vairāk, un šis nav, bet es domāju, mediji ir pielikuši pie tā roka, un tā stereotipi, es uzskatu tiešām, ka ir ļoti daudz skaitē mūsu novadam, jo kaut kā tā ir izveidojies, ka mēs parādām, ka tur kaut kāds ugunsgrēks noticis, kaut kāds reibumā
autovadītājs iebraucis grāvī un tādā veidā, bet tās labās lietas mēs rādām, es domāju, krietni pamās. Konkrēti, piemēram, mūsu novadā, cik daudz cilvēku Latvijā zina, ka Krāslavā, piemēram, ir šūšanas uzņēmums ar 230 darba vietām, vai no tās pašas nozares ir uzņēmēji, kas uzbūvējusi šūšanas cehu pilnīgi no nulles, no jauna, kur ir 50 darba vietas, ka Krāslavas novadā ir uzceltā liela Latgran rūpnīca, granu ražotnam uzņēmīga. Par šīm lietām kaut kā mēs īpaši daudz nedzirdam. Bet ja kaut kas tāds karsts, lai skaists virsraksts būtu, tad tas notiek. Nu, stāsts arī par to, ka mediji parasti mēģina pievērst arī uzmanību problēmām, lai tās tiktu risinātas. Kā jūs prāts, arī kāds mēģina veidot tos stereotipus par Latgalu un tas skaitē reģionam? Protams, kad caur presi izskan dažādi šādas lietas, bet es varu pateikt, ka mēs esam noslēguši sadarbības līgumus gan ar Baltkrieviju, gan ar Lietuvu, un tieši tāpat tās, kad Baltkrievi dodās pie mums, jo mūsu novadā ir ļoti daudz radinieku šiem Baltkrievijas iedzīvotājiem, tāpat tās arī šie radinieki dzīvo Baltkrievijas pusē, Un viens pie otra dodoties nekad nekādas šovinisma pazīmes tur netiek demonstrēts. Un līdz ar to es arī vienmēr šajos lielajos pasākumos esmu teikusi, kad mēs dzīvojam pie Baltkrievijas robežas un mums arī ir šīs kopīgās saknes. Un mēs nevaram pieļaut, kad pieņemsim tagad... Tā kā šai filmā bija demonstrēts, ja, kad iebrūk kaut kas un kaut kādas lietas nepareizās dara šeit Latvijā. Nu, mēs esam par to, lai šeit būtu šīs draudzīgās attiecības, lai mēs viens ar otru varētu apmainīties gan ar deju kolektīviem, gan ar dziesmām. Un, tādā kultūras veidā. Un tādas sarbības. Ar kultūras, jā, un tāpat tās arī skolnieki dodās ar savām skolām uz šīm valstīm un tad, kad viņa ierodās pie mums un saka, ka viss pie mums ir ļoti labi un nekādu problēmu ne viņiem pie mums, ne arī mums pie viņiem. Kā jums šķiet, cik daudz varbūt stereotipu valda par Latgalu un kā ar to tika galā, kā šo jautājumu arī risināt, kas ietekmē varbūt cilvēku vēlmi tur dzīvot un palikt un atbraukt un arī uzņēmēju vēlmi tur doties? Es nezinu, kā ir ar iedzīvotāju vēlmi aizbraukt uz Latgalu dzīvot un stereotipiem, bet katrā ziņā tas, ko es varu pateikt, kad Manuprāt, šī filma nebija konkrēti patiesībā pat par Latgalu, bet vienkārši tas bija saistībā ar visām šīm Lindermana aktivitātēm. Mēs labi zinām, ka tādas bija un ka tāda, nu, ka teiksim, kad runas par šādām, par šādu lietu bija. Un tas, ko BBC paņēma, tas ir tas, tas ir tas nu, pamats tālākai filmas darbībai. Tas, kas runājot par šo te filmu, ir tas, kas, nu, kā es viņu uztvēru kā vienkārši brīdinājumu arī tai skaitā arī valsts struktūrām, kas notiks tad, ja mēs nerisināsim tos jautājumus, par kuriem mēs arī šodien runājam. Ja mēs skatīsimies, ja mēs vienmēr atstāsim Latgalu bišu novārtā, kas notiks tajā brīdī, kad, teiksim, ka tā iedzīvotā neapmierinātība būs pieaugusi līdz kaut kādam noteiktam līmenim. Vai viņa bija tā filma jārāda televīzijā? Tas ir jautājums, par kuru no, jādiskutē. Par to šodien varbūt nediskutēsim, bet jūsuprāt, Latgala pašlaik vairs nav atstāta novārtā? Ziniet kā, man pašam nedaudz šķiet negodīgi tieši pret Latgali, ka mēs runājam par Latgali kā par kaut ko nu, citu nekā pārējo Latviju. Latgali ir tā pati Latvija. Latgali ir tie paši cilvēki latvieši. Te bija tika pieminēts arī ka par to, ka par Latgales rakstību un valodu atsevišķo ir jāsaprot, ka tā arī ir mūsu valoda. Tas ir tas, tā ir daļa no mūsu kultūras, ar kuru mēs esam latvieši, esam nu, arī zinām, arī pasaulē. Un ja mēs runājam, nu, konkrēti, ja mēs runājam par Latgali, tad latgaliešu valodu, tad manuprāt, tas ir viens no darbiem, kas arī būtu veicams kā Nu, simboliski parāda atdošana, ka pateik, ka tā valoda ir cienīga ieņemt vietu līdzās latviešu valodai un, kad, teiksim, ka saziņa būtu ne tikai e-pastos savstarpējā saziņā, bet ka viņā, būtu, nu, ka viņā drīkst runāt arī un oficiāli paziņot, ka
tā ir valoda, kurā var sazināties Latgales pašvaldībās. Piemēram, par ko bija diskusija iepriekšējā sasaukumā, manuprāt, kad no Saeimas tribīnēs viens Juris deputāts Viļams, mēģināja Juris runāt Viļams, Latgales. Jā, un iepriekšējā sasaukumā viņam šo tas vēras neatļāva nodot. Manuprāt, tas nebija pareizi, bet nu, ir teiksim, te, to visu pasākumu vadīja cits cilvēks. Un es domāju, bet, nu, mēs nerunājam par konkrētiem cilvēkiem, bet varbūt par attieksmi. Protams, nē, nu kā, nu, es jums varu stāstīt tikai par savu, es jums varu stāstīt par savas partijas attieksmi pret šīm lietām, ko es arī daru. Un tāpēc, bet mēs jau esam bijuši aizgājuši no jautājuma tēmas. Es vēlreiz atkārtoju, es nedomāju, ka uz Latgali ir jāskatās kā kaut ko atsevišķu. Latgale ir tā pati Latvija, Latgale būs Latvija un nekad nebūs savādāk. Un ja mēs pareizos soļus darīsim šodien, tad mums rīt nebūs jārāda briesmīgas filmas par to, kāda scenārija varētu būt kaut kādā brīdī. Mēs šos soļus jau daram? Es domāju, ka jā, tas jums jājautā klātesošiem. Vēl viena lieta, par ko mēs gribējām pārunāt, jūs daudz arī pārmetumus izskanāja par medijiem, bet piemēram tie soļi, kā Latvijas radio Latgales multimediju studija Rēzeknē, tas, ka piemēram Saeimas deputāta komisija aizbrauc parunāt arī par medijiem šajā reģionā, jūs saprāt, tas ir virziens, kas arī kādus uzlabojumus veiks, palīdzēs? Protams, ka tas ir pareizais virziens, bet tā reālā situācija ir tāda, ka, piemēram, kaut vai tas pats Radio 2 Krāslavā, ne pierobežā, pašā pilsētā, stabilas uztveres nav signāla. Tāpat laikā no Vitebskas skan ļoti skaista Baltkrievu mūzika, pret kuru nav nekādas pretenzijas, bet nu, laikam arī būtu jādot iespēju paklausīties arī latviešu mūziku. Kāda ir situācija tad ar tiem mēdījiem pie jums? Jums runājam par radio un par televiziju, tad viļakā tomēr normālo radio uztveri var klausīt tikai Latvijas radio 4, jo pārējie ir pēc būtības ļoti grūti sadzirdami, gan Latgales radio, ko liela daļa sabiedrības grib dzirdēt, arī divkalpojumus, ko pārāda ar Latvijas radio, tāpat ir Latvijas radio 1. Protams, bez problēmām mēs redzam vairāk nekā 10 Krievijas televīzijas kanālu bez maksas, ja ir tikai dekoders. Un šobrīd ir nopietni jādomā, ko tad mēs redzam vai, un cik tas maksā. Vai jūs varētu piekrist, ka tā informatīvā telpa Latgalē līdz ar šīm problēmām nedaudz atšķirās, piemēram, no kādiem citiem reģioniem? Ļoti atšķirās. Pēc būtības mums tā problēma varbūt nevis tā, ko raida, jā, jo mēs nevaram aizliek raidīt arī kaut kādus politiskus, jeb tā ideologiskus raidījumus. Mums vienkārši jādomā cilvēkiem, jāmāca cilvēkus domāt un analizēt. Nu, bet mēdījumi ļoti liela nozīmē. Proti, kritiski izvērtēt to informāciju, jā, kas viņiem tiek pasniegt. Ko jūs varētu teikt, kāda situācija ir pie jums šajā jautājumā? Kreiļu novads atrodas Latgales vidusdaļā, un šī problēma nav tas, kas ir pierobežā. Jā, mums iedzīvotāji dzird gan radioprogrammas, gan televīziju, un šī problēma Latgales vidusdaļā nepastāv, tā pastāv pierobežā. Bet tas, ko jūs teicāt, ka nevajag atdalīt un Latgale nu, konkrēti atdalīt, bet, piemēram, tas, ka deputāti dodās konkrēti uz šo reģionu diskutēt par medijiem, par drošību, par citiem jautājumiem, tā nav sava veida dalīšana vai tas ir tieši pozitīva uztvērums? Redzēt to vienkārši to mediju uztver, ka īpaši notikuma jau jāpiekrīt arī varam pastājumu, ka patiešām nevajadzētu dalīt, jo un tās problēmas, nu, kas ir Latgalei lielā daļa visā Latvijas teritorijā, ja un šobrīd varbūt nevajadzētu skatīties uz kaudīgu atceri uz Latgali par šiem 52 miljoniem, ja man mēs jūtam ļoti lielu atbildību par šo programmu, un šī programma būs arī veiksmīga, līdzīgas programmas arī jārealizē citos reģionos, Vidzemē, Kurzemē un Zemgalē, jo tās problēmas ir ļoti līdzīgas. Ir tā labā ziņa ir tā, ka valdība un arī Saime ir paskatījusies uz reģiona politiku, jo 90. Gados tās uzstādījums bija Lāc, jeb eiro noteiks visu, jeb noteiks tirgu. Protams, nosaka, un ko tas rezultats ir redzams. Izdevīgāk iegūdīt ir Rīgā un pierīgā. Tas tika arī izdarīts. Un ir mazāka investīciju atdeves, protams, ir reģionos, vai tā ir Latgale, vai tā ir Vidzeme vai Kurzemē. Un šobrīd valstiski, politiski tiek darīt pēc pretējas solis, skatās uz reģiona politiku.
Bet tas, ko jūs sakat, ka nevajag dalīt atkal, bet reģionāla attīstība Latvijā nav vienmērīga tomēr. Par to mēs arī varētu runāt. Un tad, kas nepieciešams Latgalei, lai mēs varētu atrisināt konkrēti tās, varbūt konkrēti jūsu pašvaldībai, vēl bez tā, ko mēs jau izrunājām? Cik tās naudas reģionā ir, tik viņa arī ir, un to mēs mēģinam arī saudzīgi izmantot, un tas, kas ir šajā novadā vajadzīgs, to mēs arī ikdienā skatāmies un kopīgi ar deputātiem lemjam, vai viena vai otra problēma mēs ātrāk atrisinam, vai lai tā pagaida, un tādā veidā nu, mēs arī dzīvojam. Bet nav tā, ka jūs jūtaties tā kā jūsu problēmas, es uzliktu tas uz tikai jūsu pleciem, lai jūs tikai paši tos risinātu. Iesaisti no valdības puses, no Rīgas puses deputātiem, kas Saeimas, viņi palīdz jums ieklausās? Nu, nevar teikt, ka viņi atrisina mūsu problēmas. Protams, uz vietas risinātāja problēma esam mēs, un, piemēram, par to pašu, ko jūs uzdevāt jautājumu, ka varbūt, ka, ko mēs redzam, kas varētu būt tas tāds, nu, labais solis, kas daļēji vismaz atrisinātu Latgales problēmas. Es domāju, ka man tā šķiet pašlaik tā klausoties, ka noteikti vajadzētu varbūt ar to nodokļu politiku interesēt cilvēkus jo tālāk no Rīgas, jo mazāks nodoklis, piemēram, ja? Tas ir kaut kur līdzīgi, kā Ulmaņa laikos bija, ka tieši tai pierobežā bija visādi bonusi, lai tur nāktu cilvēki, atgrieztos dzīvotu, un jo stipra robeža tas ir arī iedzīvotāju daudzums, bet nevis otrādi iedzīvotāju mazāk, jo mums vairāk iet garām vietnamiešu un varbūt citi, kas pārkāp robežu. Un teikt, ka valdība neinteresējas par Latgali, tas tā nebūtu taisnība, jo tieši pēdējos gados, protams, mēs redzam par to pašu ekonomisko zonu, to paplišanājumu. Jā, tas nāca principā pēc Polijas parauga, ko mēs novadojumu vadītāji redzējām Polija, un šī iniciatīva tad tika arī ierosināta un tā virzīta uz augšu, un līdz ar to mēs jau esam gan rīz saņēmuši to rezultātu, jā, ka būs tā ekonomiskā zona, par 5% vēl palielināt Latgalē. Tad jūsu iniciatīvas, kas nāk no reģiona, arī tiek uzklausīt. Nevaram teikt, mums gribētos vairāk par tiem pašiem ceļiem, par tām citām sāpēm, par izglītības iestādēm, par valsts ceļu problēmām, lai tiktu viņas ātrāk un varbūt tā globālāk risinātas, bet nevaram teikt, ka galīga valdība neskatās un nevēro un neieklausās. Nevar nepajautāt vēl par aktuāliem jautājumiem, kas pašlaik ir, piemēram, pedagogu atalgojuma reforma. Kā jūs no jūsu pašvaldības skatu punkta varētu vērtēt to? Jūsuprāt, tur ir vairāk ieguvumu vai? Nu, mūsu pašvaldības situācija pēc manā rīcībā esošas informācijas nu, šajā ziņā neko krasi varbūt nepasliktina un arī neuzlabo šī reforma. Mēs arī no savas puses esam spēruši varbūt tādus, nu, protams, nepopulārus soļus saistībā ar skolu optimizāciju, bet nu, rezultātā mēs redzam, ka tomēr mēs izskatās, ka esam pieņēmuši pareizus lēmumus, un tas tomēr ļaus mums tad arī par skolu tīklu optimizāciju, jo nu, pierobeža paši saprotat, demogrāfiskā situācija ir tālu no vēlamās. Un šajā kontekstā mēs ceram tomēr, ka mēs tā centralizējot to skolu tīklu, tomēr spēsim arī nodrošināt pienācīgu izglītības līmeni un izglītības infrastruktūru mūsu novada skolēniem. Vēl viens jautājums, kas pašlaik tiek apspriests un par ko domā, nu, tur gan par izmaiņām domā nedaudz vēlāk uz 18. Gadu veselības aprūpes sistēmu, kur plāno ievest obligāto veselības apdrošināšanu. Jūsu vērtējumā tās reformas, kas plānotas, vai vismaz tās ieceras, par kurām tiek spriests, tas ir pareizais virziens, kurā domāt? Nu, man liekas, ka mēs pietiekoši daudz nodokļus maksājam un pēc šiem nodokļiem arī vajadzētu valstī tik galā un veselības sistēmu sakārtot, jo ja vēl ieviesīs vēl kādu nodokli, un tas būs šis veselības obligāta apdrošināšana, nu, tas atkal ir konkrētais solis, kas uzliek cilvēkiem pienākumu maksāt no savu maciņu vairāk naudu, un līdz ar to nu, viņi paliek nu, varbūt drusiņu dēļ šiem pāris eiro vai vairākiem eiro, jo šodien mēs nezinām, cik apmēram šī apdrošināšanas nauda būs liela,
un viņa tā kā paliek nabadzīgāk, bet vai veselības uzlabojums lielāks būs no tā, tas arī ir konkrēts varbūt jautājums, jo pieņemsim šādos mazos novados, kā mums šīs lielās veselības aprūpes nav, tas ir jādodās mums pat varbūt arī uz Krāslavu vairs ne, bet jau uz Daugavpilu un Rēzeknu un Rīgu. Un kaut gan mēs uzturam veselības un sociālo pakāpojumu centru, kurā ir neliels stacionārs, kur var dienā aiziet un cilvēki saņemt šo pakalpojumu, lai viņiem nevajadzētu braukt uz šiem attālinātām slimnīcām. Tāpatās arī pašvaldība nesen, kā pagājušā gadā, iegādājās jaunu rentgena aparātu, kurš nemaksāja lēti. Bet veselības aprūpes problēma pie jums tāda ļoti būtiska, jūs sakat? Nu, tāpatās arī dakteri pie mums atbrauc. Nu, īstenībā mums nevajadzētu stipri arī traukties uz kaut kādām šīm lielām pilsētām, bet tas ir pats pirmsākums. Ja cilvēkam ir nopietna problēma, tad viņam vienalga ir jādodās projām. Un, diemžēl tad viņi ir tā kā atgriezti kaut kādu brīdi no radiniekiem, un viņi arī radinieki nevar tik vienkārši tikt uz Daugavpili un Rēzekni vai piemēram uz to pašu Rīgu. Un līdz ar to nu, ir tāds diskomforts cilvēkiem. Jūs gribētu piebilst? Ja mēs runājam par valsts pakalpojumiem, vispār, nu, šobrīd nav nodeklarēta vispār valsts pakalpojumu minimālais grozs. Te būtu jārunā gan par veselību, gan par izglītību, gan par jebkuriem ceļa pakalpojumiem. Ja cilvēks saprot, ka valsts nodrošina minimālo pakalpojumu, ka pirmās četras klases viņa bērnam būs 10 km attālumā, ja teiksim, pamatskola būs tur 15 km attālumā, vidusskola tik km attālumā, jeb tuvākā slimnīca ir ātrā palīdzībā pie viņa, tur, kur viņa dzīvo, atbrauks 20 minūšu laikā, jeb ugundzēs atbrauks glābēji tur pusstundas laikā. Tad valsts pasaka, šo pakalpojumu mēs jums nodrošinām. Un ja cilvēks izvēlas dzīvot kaut kur tālāk, tā ir viņa personīga izvēle, bet šobrīd valsts nav nodeklarējusi, kādus pakalp minimālo grozu viņš var ir gatavs saņemt. Nereti zinu, ka cilvēki dzīvo mežos, labprāt viņi to dara, bet tad cilvēks pats izvēlo šo risku, valsts nav nodeklarējusi. Tas pakalpojumu grozi jānosaka visās jomās, jo veselības aprūpe plāno strādāt pie šī jautājuma. Jā, visās. Ja es zinu, ka mans bērns, bērndaza pakalpojums tiks saņemts ne tālāk par, nu, piņemsim, 10 km, tai mana izvēle, kur man dzīvot. Ja es gribu dzīvot mežā, dieva dēļ, pērt džipu un dzīvo vesels tur. Bet nav tā minimālā groza. Līdz ar to visas skolu reformas arī izbeigs tās diskusijas, ja valsts nodekā šo minimālu, bet tad ir jānodrošina pilnvērtīgs skolotā atalgojums, pilnvērtīgs daktora atalgojums tajā vietā, kur valsts nodrošina šo minimālo pakalpojumu. Visas pārējās ekstras pēc tam pašvaldība un kas mēs nodrošināsim paši, bet tas minimālais, ko cilvēks var rēķināties. Es zinu, ka lai pēc cilvēks konkrēti zinātu, kas viņam pienākās par samaksātajiem nodokļiem. Ja man paliek slikti pēc 20 vai 15 minūtes pie manis ir ātrā palīdzībā. Viss. Jūs gribētu piebilst? Jā, mazu piebildīti pie manis iepriekš teikt, ka tā es gribētu tomēr pats akcentēt un to momentu, kā saistībā ar skolu tīkla optimizāciju, protams, ļoti svarīgs ir moments arī ceļu tīkla sakārtošanu, tā ziņā, ka nu, skolēnu pārvadājumu kļūs ievērojami vairāk un, protams, arī jaunāko citvietu klašu, diemžēl skolēni būs arī jāvet, un tāpēc ļoti arī mēs ceram uz valdības atbalstu šī jautājuma atrisināšanā. Vēl viens jautājums, kas ir aktuāls, kas tā kontekstā šo reģionu, tiek daudz runāts par Latvijas drošību kā vienu no prioritātēm pašlaik un austrumu robežas stiprināšanu. Jūsuprāt, tas ir nepieciešamais pasākums, jūs arī no savas puses varat teikt, ka tur ir problēmas un jādomā par šo. Nu, mums Kārsavas novadam ir 66 km ar Krievijas robežu, jā, tā tad ir gara. No drošības viedokļa visvairāk, cik man ir informācija, ir šie vietnamiešu bēgļi, kas nāk iekšā. Un to jau var manīt, tolīt arī cilvēki jau zina, kā helikopteris sāk riņķot, tātad skaidrs, ka tiek meklēti šie pārbaudzēji. Viņi, protams, ir vairāk ekonomiskie bēgļi un traucas uz tām, kā zināms, uz tām Eiropas valstīm vai citur meklē darbu.
par cita veida, nu tādām briesmām un kaut kādu varbūt zaļajiem cilvēciņiem vai tur nezvēl kādiem negatīviem monstriem. Nu, man tādas informācijas nav, lai arī mēs esam runājuši ar cilvēkiem, jo tik tiešām arī Kārsavas novadā, lai ir arī 70 vairāk pat procenti latviešu, jā, bet nu, ir viens pagasts, kurā ir 80% krievvalodīgu. Un viņiem saiknes abās pusēs, un ne tikai viņiem. Un mums ir tā bezvīzu, ne bezvīzu, bet bezmaksas vīzu iespēja iegādāties, ja radīja vai abedījumi ir otrā robežas pusē. Un cilvēki brauc un skatās un redz, uz vietas tur to dzīvi, un es domāju, ka tādu kaut kādu ļaunprātīgu tur nu, izlūku vai tur kādu vēl, nezinu, man nav tādas informācijas, cik es runāju arī ar mūsu drošības pārstāvjiem, ka pagaidām šis jautājums varbūt vairāk medijos aktualizēts nekā tas ir īstenībā. Jums arī šķiet, ka šis jautājums vairāk aktualizēts tā plašaziņas lietekļos nekā? Robeža jālabja kārto. Tā kā tas prasa mūsdienu normatīvu aktu un vispār mūsdienu prasības, tas nav. Šobrīd ir vienkārši lauki ar dažiem stabiem. Ja, protams, elektroniskās iekārtas, ja, bet jebkurš sevi cienošs pārbēdzējs iegādāsies elektronisko signālu slāpētāju un pāries nemanot, ja viņš to gribēs, tāpēc jāpievērš par robežu labi iekārtošanu. Es nerunāju par sētām, nestik metru, ja tas, protams, ne, bet ir jābūt, ir jāciena robežsardzes darbs un šo cilvēku, lai viņi ir patiešām robežā aprīkota. Nu, tā problēma ir vairāk Latvijas, Krievijas, tur, kur īpaši mūsu novadā, kur to robežu tikko te, kad veica demarkāciju. Ar Baltkrievi tur viss vairāk un mazāk sen jau sakārtot, bija zināma robeža. Šobrīd, lai sakārto šo robežu, un, nu, jo arī, mēs arī, man bija tikšanās vakar robežsargas pārstāvjiem, viņi kopā gan Latvijas, gan Krievijas robežsargas targa un kersta tos ietnemjušus. Nav tā mīts, ka tagad vienkārši var iziet, nevar tā iziet. Protams, viņi iet un ker, bet tas ir tikai tāpēc, ka parādījās aktivitāte šis robežas sakārtoši. Viņi saprot, vai nu tagad, vai nu nekad. Ja? Un ir jāpieš ļoti uzmanība šo robežas sakārtošanai. Bet tad to cilvēku, kas mēģina tagad tikt pārobežai, pēc jūsu novērojuma arī ir vairāk pēdējā laikā nekā tas bija? Pēc tā, cik bieži helikopters lidos, tad var saprast, ka jā, ka viņi ir tieši to pārbeidzēju tagad vairāk, jā. Kādās jomās vēl nepieciešami uzlabojumi, jūsuprāt? Nu, varbūt attieksmē. Pirmām kārtām, lai tiešām nedomāt, ka šī Latgala ir kaut kāds bubulis, visiem man īstenībā dzīvo radi Liepājā, un es ļoti bieži dodos uz turieni, un tur ir tādas pašas problēmas, kā arī Latgalē. Tikai varbūt šodien ļoti kaut kā akcentē visas tās lietas uz to Latgalī, ka jā, nu, te ir slikti, te varbūt nav tas un tas, bet tajā pusē Latvijā ir tieši tāpat. Runājot par attieksmi, piemēram, viens no galvenajiem simtgades svinību atklāšanas pasākumiem būs tieši Latgalē, kur Latgales kongresa simtgades pasākumi notiks. Jūsuprāt, tā ir arī tāda attieksme, tāds skaists žests, kas var to attieksmi mainīt? Manuprāt, attieksme jau visiem pret Latgali ir ļoti pozitīva. Un mēs esam ļoti viesmīlīgi cilvēki, un arī varbūt šī ekonomiskā situācija, kas iepriekš bija nu, tādā sliktāka, tas tā vēsturiski ir izveidojies. Bet pašlaik es tikai redzu to, ka mēs ejam uz augšu un iesim uz augšu, un nu, es domāju, ka šī atšķirība ir jāizzūta. Un, protams, par to arī liecinās tas, kā atgriezīsies cilvēki, tie, kas ir izbraukuši, tie pārsvarā ļoti izglītoti ļaudis, un ja šeit parādīsies iespēja, viņi noteikti atgriezīsies dzimtajās mājās, jo nu, ģimenes šīs tradīcijas izjūtas latgaļu ģimenēs ir ļoti izteiktas, un mūsu bērni ir patriotiski noskaņoti, un pie tādas iespējas viņiem būs darba vietas, viņi noteikti atgriezīsies uz savu vecāku mājām. Tad cerēsim, ka visi jūsu minētās pozitīvās tendences piepildīsies un tiešām tiks spērti reāli soļi gan no valsts pārvaldes puses, gan arī pašvaldības, kā mēs jau minējām iepriekš, mēģinās un centīsies situāciju uzlabot. Paldies, ka skatījāties un uz tikšanos nākamnedēļ.